Aizvadītajā nedēļā basketbola skolas Rīga direktors Gunčs Šenhofs aktualizēja bērnu sporta finansēšanas problemātiku. Viņš neslēp, ka jau 30 gadus viņa pārstāvētajās basketbola skolās treneru darba samaksas veicināšanai tiek izmantots negodprātīgs metodes, veidojot finansiālās attiecības ar bērnu vecākiem. Varbūt izstrādājot likumdošanu tā, lai būtu rokas netiek sasietas sporta skolu vadībām un treneriem. Lai viņiem tas risks nebūtu tik uzkrītošs, teiksim, iekrist un piedzīvojumus sameklēt. Jā. Kā jau es teicu, pat krimināla rakstura piedzīvojumus. Taču šobrīd likumdošanā nav nekādu juridisku šķēršļu papildus finansējumu no vecākiem piesaistīt likumīgā ceļā. Minētos līdzekļus, jā, kas ir noteikti šajos saistošajos noteikumos, saskaņā ar izglītības likumu, var izmantot arī pedagogu materiālai stimulēšanai. Un tieši tas pats arī attiecībā uz līdzfinansējumu apmēru, tieši tas pats arī attiecībā uz vecāku līdzfinansējumu apmēru pašvaldības sporta skolās, arī nosaka atbilstoši šiem saistošajiem noteikumos noteiktajai kārtībai. Sporta pedagogu minimālā atalgojuma likme par pilnu slodzi ir 790 eiro pirms nodokļu nomaksas. Lai nopelnītu vairāk, daudz strādā vairākos darbos, bet tas rada pārslodzi. Turklāt bieži neapmaksāt pārslodzi. No rīta strādā skolā par skolotāju vai bendārzā par šo te sporta pasniedzēju vai kādā sporta klubā. Nu, un pēcpusdieni un sestdienas svētdienas tas darbs ir sporta skolās. Likums valstī neuzliek par pienākumu 100% nodrošināt sporta pedagoga darba samaksu. Lai arī 2012. gada 22. oktobrī Izglītības un zinātnes ministrijā ar sporta skolu direktoriem vienojās, ka sākot ar 2016. gadu valsts 100% finansēs sporta pedagogu darba samaksu. Jau 5 gadus šis solījums netiek pildīts, vai arī tas ir fiksēts valsts sporta politikas pamatnostātnēs. Ja pašvaldība mums iedod naudu iztrūkstošo darba algām, tad nu, kaut kam pietrūkst, vai ne? Vai nu inventāram, vai nometnēm, vai braucieniem uz kaut kādiem turnīriem, vai kaut vai vismaz šīs te minimālās darba algu likmes palielināšanai. Izglītības un zinātnes ministrija strauji treneru algu celšanu nesola, tāpat arī minimālās likmes nodrošināšana ne. Kā viena no risinājumiem ministrija redz kritēriju celšanu sporta skolu akreditācijai, kas mazinātu finansējumo loku, līdz ar to ļautu pacelt algas. Taču tad būtu papildus finansējums jārod interešu izglītības jeb sporta pulciņu stiprināšanai, par ko priecīgs nebūtu pašvaldības. Raimonds Rudzāts, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.